Re! Viss ēters ir te! Šobrīd jārunā par aizvadīto nedēļas nogali, kas bija jau piektā, kad Latvijas iedzīvotājiem bija jāievēro mājasēde. Proti bez īpaša iemesla nedrīkstēja pamest mājokli laikā no 10:00 vakarā līdz 5:00 rītā. Iepriekšējās nedēļas nogalēs policija sākusi daudz administratīvo lietu par mājasēdes pārkāpumiem, tajā skaitā par normu apzinātu neievērošanu. Kā ir veicies aizvadītajās brīvdienās? To mēs tūdaļ jautāsim valsts policijas priekšniekam Armandam Rukam. Labrīt! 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 Jau vairāk nekā mēnesis komandanta stundas kontroli notiek nedēļas nogalē. Kā jūs teikt, kad ir kopējie novērojumi valsts policijai? Vai cilvēki ir pie tā pieraduši? To jūs arī jūtat gan attieksmē, gan arī lietu skaitā, ierosināmo lietu skaitā? Nu, situācija vērtēta tomēr kā samērā bēdīgu, jo turpinās tie pārkāpumi. Turpinam pārvietošanos aizliegumus neievērot noteiktajā laikā no tiem 22 līdz 5 brīvdienās. Pamatā teiktu tā, ka bieži vien ir alkohola reibums, tāpat arī šajās brīvdienās vairāk 10 gadījumi, kad sēdušies pie autostūras alkohola reibumā, turklāt vēl pulcējoties personām no vairākām mājsaimniecībām. Bravūra, pretošanās, nu tāda ir situācija. Jāsaka, arī šajās brīvdienās tātad, kopā 894 administratīvie pārkāpumi jau ir noformēti lietvedībās, vēl tūl pie 300 tiks sagatavoti, pamatojoties sastādītajiem ziņojumiem. Tātad materiāli ir un arī tiks personas sauktas pie atbildības. Jūsu minētie skaitļi ir attiecībā tikai uz komandanta stundu vai arī ietverot to, ko minējāt par sēšanos pie stūras, alkohola, narkotisko vielu reibumā šīs lietas ir uznātās? Komandanta stundas laikā no piekdienas uz sestdienu bija 11 gadījumi alkohola reibumā. Savukārt no sestdienas uz svētdienu arī vairāk kā 10 gadījumu, man liekas, 13 bija, bet es varu kādā skaitlī kļūdīties. Bet kopā ņemot pa brīvdienām ir 36 gadījumu alkohola reibumā pie autostūras, un tā ir tāda nelaba tendence, kas turpinās un aicināt tomēr cilvēks iedzerot, padomāt, ka tās atslēgas jānoslēpt, ja tāda vēlme rodās. Ņemot vērā to, ka nu jau tiešām vairs nevarētu būt aizbildinājums, ka kāds nav dzirdējis par to šo komandanta stundu, vai policija kļūst bargāka, vai sodi arī, nu tādi vidējo sodi kļūst no arvien lielāki ar katru nedēļu, ņemot vērā, nu ka tā ir liela cīņa, protams. Nē, nu vēlreiz arī atgādina un arī vērš sabiedrības uzmanību, ka nav policijai tas mērķis pa katru cenu sodīt cilvēks, bet rupju pārkāpumu gadījumā arī šajās brīvdienās ir piemēroti 1000 eiro, un tas ir tie gadījumi, kad cilvēki pulcējušies dzīvoklī, teiksim, 5 personas Urzemes prospektā, ja, tātad alkohola reibumā, klai pauž savu attieksmi, ka viņiem ir vienalga, ka viņi neko netaisās ievērot, nesaka savus personas datus, ja, nu, brauc kopā, tāpat sadzērušies alkoholisko dzērienus, un tad ir tā bravūra un attiecīgi arī uzvedība. Šeit es arī vairāk gribētu varbūt vērsties pie ikdienas šo te ierobežojumu ievērošanas nosacījumiem, paskaidrot, ka cilvēkiem ir jāskatās ministra kabineta 360. Noteikumi un ministra kabineta rīkojums numur 655. Tas ir arī par to pārvietošanos automašīnā kopā personām no vairākām mājasaimniecībām. Ir tie izņēmumi gadījumi, ka to drīkst darīt darbs, ārsta apmeklējums, tātad persona kaut kur jāved aprūpes ietvaros un tam līdzīgi. Nevajag klausīties vienam otru, salasīties dezinformāciju, vai arī kāda persona, mums juristu daudz ir, ja, neiepazīstoties konkrēti ar regulējumu, ja, tātad pauž savu attieksmi, cilvēki paklausās un turpina pārkāpt, neizprotot patiesībā, kāda tad ir tie ierobežot. Valsts policijai var zvanīt, noskaidrot, var mājaslapā to informāciju atrast un
un tādā veidā jāskatās uz šo jautājumu. Rupkungs, sen uz noslēgumā vēl īsti par pašas valsts policijas darbu. Kā, teiksim, pati valsts policija vai ir pieredusi pie šīm mājasēdes kontrolēm un tiek galā ar saviem resursiem? Jo es, ja nemaldos, jaunais gads pirmās nedēļas nogales, kad jūs arī minējāt, ka ļoti daudziem nāksies atgriezties no atvaļinājuma un pievērsties ar lielā spriedzē, teiksim, tas jautājums bija. Kā pašlaik policija sadala resursus? Tāpat mēs plānojam šos te policijas darbiniekus atbilstoši saviem spēkiem iesaistīt šo pārvietošanos aizliegumu kontrolē. Policisti, protams, ir pieraduši un viegli nav, teikšu, kā ir, bet par cik tas ir brīvdienās, brīvdienu naktīs, tad vienkārši cilvēki tiek šajās brīvdienās nodarbināti, viņi neatpūšās jau no pērnā gada nogales. Tas arī viss pagaidām mums resursi pietiek, arī pietiks atgādinu, ka nākamās nedēļas, šīs pareizāk sakot nedēļas nogalē arī tātad vēl ir šie pārvietošanās aizliegumi. Nu, ievērojam noteikumus, distancēšanos, mēģinām samazināt kopējo saslimšanu un šie ierobežojumi nu, būs vieglāk. Arī es ļoti ceru, ka tā mājasēde beigsies.